Lai smeltos iedvesmu pirms jaunā mācību cēliena, ik gadu augusta nogalē Madonas noda pedagogi pulcējas konferencē. Šoreiz tēmas izvēle noteica mūsu valstī un pasaulē valdošā tendence darba un mācību procesā aizvien biežāk izmantot tehnoloģijas sniegtos risinājumus, jo īpaši, ja procesi jāorganizē attālināti. Bez tehnoloģijām mums nekur tāt nesprukt. Mēs to triecienu dabūjām martā, tā kad pēkšņi pateica skolas ciet, un pāris dienu laikā dabūjām caur WhatsAppiem un tā tālāk, un caur visu sakārtot mācību no mājā. Jāiet līdzi laikam, sprukt mums nav kur. Es šobrīd esmu ļoti pateicīga, ka zināmā mērā tāds kā sadarbības projekts, pilotprojekts mums ir ar uzņēmumu Certis tieši par tehnoloģijām, kādi var būt šie risinājumi. Mēs redzam, ka mūsdienu laikmets patiešām ir tehnoloģija laikmets, un arī mūsu dzīves stils, kā jūs teicu, atklāšanā ir e-stils, bet šis stils ir jāizkopj. Strādājot grupās, pedagogi apmeklēja 6 tematiskos prezentācijas stendus, katrā no tiem iepazīstoties ar aktuāliem risinājumiem un piedāvājumiem tehnoloģiju, mācību metožu un aprīkojumu ziņā. Katrs konferences dalībnieks noteikti varēja paņemt kaut ko sev noderīgu, iepazīties ar to, cik ļoti tehnoloģijas virzās uz priekšu. Bet nu katrā gadījumā nevar aizmirst cilvēcisko faktoru, jo ir jau milzīga nozīme kontaktam ar skolnieku un kontaktam arī ar reālo dzīvi. Prioritāte katram konferences dalībniekam noteikti būs cita. Būs noteikti iestāžu vadītāji, kas saprot, ka ka kontekstā un harmoniskā līdzsvarā ir jārisina visi šie jautājumi. Tajā pašā laikā noteikti pedagogs vairāk fokusēsies uz to, kas viņam lieti noder tieši tādā mācību apmācību procesā. Bet es domāju, ka lai sekmīgi tomēr saprastu to savietojamību, ir svarīgi būt priekšstatam par visu pilnu tādu komplektu un iespējām, jo galu galā mūsu dzīve jau neaprobežojas tikai ar skolu un nodarbībām. Mēs dzīvojam un mēs izmantojam tādu tehnoloģiju piedāvājumu visā savā dzīvē. Cik pedagogu, tik jautājumu, tik interešu bloku un katram sava vēlme attiecībā uz novitātēm ikdienā. Dažiem tās ir kameras, kā mēs varam redzēt arī fonā, kas ir attālināts darbs un tiešām kā varētu filmēt un kā varētu dalīties viens ar otru darbiem. Otra lielākā grupa ir, kā organizēt ikdienas darbu, jeb pašu skolu arī attālināt. Un trešā, protams, kā vienmēr ir mēbeles un ekrāni, jo arī, teiksim, skola 20-30 nosaka, ka vajadzētu šos te grupu darbus, kā skolēniem sadalīties, ne tikai interaktīvi, bet arī ar mēbelēm. Un palīdzēt viens otram. Kausa ar personīgās izaugsmes treneris Matīs Skaļāns tehnoloģijas savā uzvaras gājienā ir aizsteigušās priekšā cilvēcei, kas daudzos ir radījis apjukumu un neziņu, taču vienlaikus tehnoloģiju apguve un lietošana pēdējā laikā ir kļuvusi daudz vieglāka un intuitīvāka. Tehnoloģijas ir pārsteigušas, apsteigušas mūsu cilvēcību. Ja, tas ir tas, ko Einšteins savulaik viņam piedāvāts, ka viņš tā ir teicis. Un šobrīd mūsu laikā, kad šīs tehnoloģiskās pārmaiņas ir tik bijušas tik straujas, es pats personīgi tam esmu izgājis cauri, ka nu, ko tagad ķert, ko grābt. Ja, daudz laika paiet uz to visu, resursu paiet. Un šobrīd tas būtiskākais ir, kā šīs tehnoloģijas izmantot, lai tieši veicinātu mūsu to lielāko, augstāko būtību, kāpēc mēs tā esam vispār. Kā izmantot tehnoloģijas, nevis dzīvot tā, ka tehnoloģijas izmanto mūsu. Es saprotu, ka ir izstrādātas kolosālas programmas, kolosāli rīki. Informācijas tehnoloģijas ir vienkārši līmenī. Tikai lai šis līmenis, kā liels okeāna vilnis, atnāk līdz mums drīzākajā laikā. Jāpiebilst, ka konference organizējas jācertes sadarbībā ar Madonas Nodu pašvaldības izglītības nodaļu. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vīdzemes televīzija.